Daudziet gaidāms lietus. Šis rīts gan Latvijā ir silts, temperatūra plus 2, plus 4 grādi. Lūk no rīta līdz valsts rietumdaļā, bet pēcpusdienā un dienas vidū lietus sasniegs Latvijas austrumu daļu. Un vēl vakarā jauna nokrišņa zona no rietumiem tuvosies Latvijai un tad Kurzemē. Gan pastiprināsies vēža vēl vakarā, gan arī dzen gaidāms ne tikai stiprs lietus, bet arī slapšs sniegs. Par to, kāda gaisa temperatūra gaidām šodien, tad Kurzemē no rīta līs, vēlāk debesis skaidrosies un gaisa temperatūra tur sāks paaugstināties, sasniedzot plus 5, plus 7 grādus, Latvijas centrālajā daļā ap plus 6 grādiem un arī Rīgā pēcpusdienā ir cerības ieraudzīt sauli Vidzemē un Latgalē gan diena būs apmaukusies un gaidāms lietus temperatūra plus 5, plus 6 grādi un pūtīs mērens stiprs dienvidpuses vējš. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra plus 4, plus 5 grādi un dienas laikā tā būtiski nemainīsies. No rīta gaidāms lietus, pēcpusdienā tas mitēsies kaut uz brīdi un tad arī parādīsies saula, mērens stiprs dienvidu rietumu vēžu. Par laiku turpmākajās dienās rītdiena būs ar nepatīkamiem laikapstākļiem stiprs un brāzmains vējš, gan naktī, gan dienā arī daudz nokrišņi, īpaši Kurzemē, gan slapšs sniegs, gan arī lietus. Naktī mīnus 1 plus 2 grādi, dienā no 1 līdz 5 grādiem. Turklāt vēja brāzmas jūras piekrastē rīt sasniegs pat 20-23 metrus sekundē. Un trešdien, lai arī vējš pierims, gaisa temperatūra būtiski nemainīsies, naktī mīnus 3 plus 2, dienā plus 1 plus 5 grādi un vietām arī sīki nokrišņi. Turpmākajos laikziņu izlaidumos stāstīšu par to, kāda laikapstākļa būs visas nedēļas garumā.